Šiem man pievienojas ar Elvis. Sveicināju to vakar visiem. Elvis bija pagājušā mēneša labākais aģents manā Aver Real Estate franšīzē. Un tāpēc arī viņš ir izpelnījies iespēju. nu, nē, viņš pats gribēja iet tiešraidē un parunāt vispār privātmājām, jo pašam arī pēdējā laikā sanācis tirgot vairāk arī privātmājus. Un, nu, līdz ar to ir izveidojis tāds viedoklis par to, kas notiek un kas ir aktuāls. Paldies, Vitvar. Jā. Un kāpēc ir vispār privātmāja tēma? Tāpēc, ka tie, kas pieslēdzās pagājušajā nedēļā ceturtdien redzēja, ka mēs bijām tiešraidē ar privātmāju būvnieku, un kur mēs izgājām cauri vispār, kādas ir privātmājas, cik izmaksā uzbūvēt, ko ir labāk, ko sliktāk būvēt, un vispār ir vērts būvēt. Tad tā kā tie, kas neredzēja pagājušās nedēļas tiešraidē, tad noskatīties to Aver Real Estate YouTube kanālā. Tas ir visērtākais un visvieglākais veids, kā tiešraidē atrast un uzlikt fonā, kamēr darbojamies. Pēc kādu laika mēģināsim arī to visu salikt podcasta formātā Spotify, lai varat mierīgi uzlikt, kamēr, nezinu, skrienat vai dodaties kaut kur pa saviem darbiem. Bet tas arī mazā reklāma būs sauri. Slēdzamies šovakar ar tēmā. Tad mums šovakar ir privātmāja statistika pierīgā. Un mēs ar Elvi jums vienkārši reāliem piemēriem parādīsim, kas ir noticis 22. Gadā pēdējos mēnešos ar privātmājām. Mums ir statistika par no janvāra līdz maijam, jo maija statistika visticamāk varēs redzēt tikai kaut kad maija jūnija vidū, bet pirmo mēnešu statistika arī ir pietiekami nu, reāla, un tur būs arī redzami dati, kā tad arī pasaules situācija ir ietekmējusi mūs. Tā kā tā iziesim pāris lielākajiem rajoniem, sāksim mēs ar Maru, pēc tam Babīte, tad Ādaži, un parādīsim vienkārši, kāda šobrīd pārdodas un ir privātmāja, piemēram, no 100 līdz 200 tūkstošiem, no 200 līdz 300 un no 300 plus. Tā kā, lai vienkārši, kad šobrīd vai nu meklējat sev privātmāju, vispār domājat, kādā cenā varētu būt šī privātmāja manā rajonā, ja liekas, kad izliktā summa ir pa lielu, tad nu, šis mums varētu palīdzēt. Tā kā tā. Ok, jā, tad mēs domāju, varam sākt, Vitor, kā tev Jā, tieši tā. Sāksim mēs ar Mārupas pagastu, kas ir īstenībā, kurā ir bijis visvairāk privātmāja darījumu. Mm-hmm. Un, es domāju, sāksim arī ar segmentu no 100 līdz 200 tūkstošiem. Jā. Nu, uzreiz varam teikt ar Elvi, ka nav daudz darījumu. Cik mums ir darījumi no 100 līdz 200 tūkstošiem? No 100 līdz 200 tūkstošiem Mārupē ir bijuši trīs darījumi. Jā. Un, nu jā, tad vienkārši ieskicēt, ko vispār varēja nopirkt un cilvēku nopirka Mārupē līdz 200 tūkstošiem. Nu, jauna Mārupē, jo Mārupē pašā kā tādā īsti nevar iegādāties. Tad, ko mēs redzam, Elvi? Nu, es teiktu tā, ka redzam diviem pievilcīgu māju, bet pašā laikā no atbilstošai cenu kategorijai. Mm-hmm. Tā, kad vēl ir nepieciešami dažādi labiekārtošanas darbi. Mm. Jā. Nu, šī ēka ir realizēta par 180 tūkstošiem. Tā ir viens stāvā 200 kvadrātmetru būve un atrodas Jaunmārupas centrā, sirdī. Bet viņai ir bez apdares. Tie 180 tūkstoši ir apdari. Ja varam redzēt, ka sludinājumā bija norādīts, ka 235 tūkstoši ar apdari. Nu, tā kā tā. Tāpēc tāds mazais secinājums, ka Mārupē nekā zem 200 tūkstošiem nav pārdotas, ir tikai Jaunmārupē. Un tāpat ir ēka bez apdares. Nu, otraizajā tirgu nemaz neviens tāds objekts nav bijis. Mm-hmm. Ok, nu, iesim uz priekšu, ķersimies klāt segmentam no 200 līdz 300 tūkstošiem. Mm-hmm. Un šī pusgada laikā ir bijuši 9 darījumi. Atrasim kādu piemēru. Nu jā, tad labi, ņemsim kādu, kas ir nedaudz senāks. Vēņu iela 51. Un jā, šeit diemzēlu sludinājumu mēs neredzēsim, tāpēc pasīsimies kādu, kur ir redzams, piemēram, par 270 tūkstošiem. Cidonu iela 15. Tas ir, sanāk, jā, nu jā, vairāk Mārupes, tas tā kā labais gals, un, nu, labā puse, nevis kā līmenī labais. Un tad varam redzēt, ka, piemēram, šāda māja par 270 tūkstošiem tika pārdota aprīlī 22. Gada. Izstāst, ka arī ir nesen veids kosmētiskais remonts, kaut kas vēl ir jāpabeidz, un tā kvadrātmetra cena ir 1100 eiro kvadrātmetrā. Un apsīsimies, kad viņa ir būvēta. Jā, viņa ir 2005. Gada māja.
Un no pieredzes varu teikt, ka arī nu, šobrīd Mārupē no 200 tūkstošiem līdz 300 tūkstošiem, nu, lielākoties visas mājas būs tur 2005. Līdz 8. Gads, kad jaunbūvi, man liekas, grūtāk būs atrast. Jo rekur, piemēram, Vindeģu iela viens, kas ir vētras, kas arī nav pati labākā vieta. Nu, ir ok, bet tā kā Mārupē vienkārši ir arī labākas vietas. Un tā, un jā, šeit, diemžēl, arī neredzēsim bildes, bet teiksim tā, pēc Google varam pastīties. Jā, pēc lada. Jā, bildes neredzēsim, bet, nu, es zinu, tas ir blakus netālu no kreisa, un tā ir, kā arī ir. Ok, viņai ir 15. Gada, bet niekurā gadījumā nav jaunbūve. Tā kā tā, tad Mārupē no 200 līdz 300 tūkstošiem. Var atrast privātu mājas, jau ar jaunu apdari, bet, nu, piedāvājums salīdzinoši mās. Jā, jā, tā ir. Un atkal, ja ejam virs 300 tūkstošiem, ko tad Mārupē mēs varam dabūt un kādā skaitā elvi? Jā, tad šī gada laikā ir bijuši 7 darījumi, un ja to tad paņemsim tā ar piemēru apstīsimies. Nu, piemēram, Baltlāča iela 6, kas ir tā, nu jā, arī ļoti labā vietā, to Māras ciemam. Un aprīlī veikts darījums 370 tūkstoši. It kā māja, skatos, ka viņa ir 9. Gada celta, bet pieļauju, ka ja par šādu summu, tad cicamāk bijusi ļoti laba apdare. Nu, apdare arī ir 10. Gads, tā kā, nu jā, interesanti, ka šī 370 tūkstoši. Varbūt pasmēs vēl kādu piemēru. Jā, labi, bet arī 300 kvadrātmetri. Tā kopējā kvadrātmetra cena sanāk, tā kā 1254. Notu, ko mēs varētu pasīties laivu ielu 13, tā ir 15. Gada ēka, un, nu jā, šis jau pavisam tā kā citādāks uzreiz var redzēt, te ir jau jaunākas modas tendences. Es teiktu tā, ka šī māja ir atbilstoša senai. Tā ir pilnīgi saprotams, ka arī iekļūjā šajā cenu kategorijā. Nu jā. Nē, tad, ko arī varat secināt, ka 300 līdz 400 tūkstošu tajā cenu diapazonā no Mārupē jau ir mājas, kas ir gan jaunākas, gan dizaina ziņā, gan kas, nu, kam remonts citamāk taisīts pēdējo gadu laikā. Nu tā, un kas varbūt vēl tāds, ja skatāmies beidzamā, kas ir pa 385 tūkstoši, tad, tad, nu jā, tā ir šāda ēka. Arī, man liekas, ka celšanas gads viņai varētu būt kaut kāds, jā, pastoto, bet vienkārši iekšdarbu kvalitāte, iekšdarbi līmenis ir ļoti labs. Jā, un tevis ticamāk arī tas, ka liela platība. Nu jā, tā kā arī 1150 eiro kvadrātmetrā. Un, ja pastāvamies Mārupē, kas ir dārgāks, nu, piemēram, tur 600 tūkstoši šī gadā, nu, šajā gadā pārdots, tad sēļu ielā, jā, te arī mums nerādās sludinājums, bet zinu, ka vienkārši šajā, nu, tajā Mārupes daļā, kas ir sēļi, nu, arī tirgojas ļoti, ļoti labas un dārgas mājas. Jā, nu, tā kā tā. Ok, varbūt mēs varam pastīties vēl kvadrātmetru cenu, piemēram, kā tur atšķirība ir. Nu, kaut kā uz zemāko varbūt. Jā. Nu jā, tad, ko mēs arī redzam, piemēram, nu, šobrīd tādas vidējās izmaksas uzbūvē privātmā ir 1500 eiro kvadrātmetrā, un ja nu mēs tā kā gribētu nopirkt, nevis būvēt, tad un tas, ko mēs par tādu līdzīgu kvadrātmetru cenu varam dabūt, ir, nu, ir vai, nu, kaut kādas mājas, kas ir būvētas 7. 8. Gadā, vai arī tur, piemēram, 13. 14. Ar iekštopām, kur vajadzīgs vēl kosmētiskais remonts, bet, nu, toties nav jāgaida gads vai, nu, vai tam līdzīgi. Bet tādas mājas, piemēram, kur ir 1800, 2000 eiro kvadrātmetrā. Tā, nopstīsimies, kāda varbūt viņa bija vēsturiski. Jā, nu, šāda ēka. Interesanti, jā. Nu, varbūt te kaut kas nav pareizi salicies, bet tā, nu, idejiski, nu, šobrīd tas secinājums ir mums Mārupē, un es domāju, pārējos rajonos arī ir tāds pats, ka daudz dārgāk ir uzbūvēt māju nekā nopirkt gatavu. Nu tā. Vienozīmīgi. Ok, ejam tālāk. Ok, tad nākamais būs Babītes novads. Babītes pagasts, jā. Pagasts, jā, tieši tā.
Arī apstīsimies. Nu, varbūt pasāsies vispār, cik Babītē pēdējā šogad ir, kādi darījumi notikuši. Babītē šī gada laikā kopā notikuši 19 darījumi. Trīs darījumi bijuši cenu robežā no 100 līdz 200 tūkstošiem. 9 darījumi cenu robežā no 200 līdz 300 tūkstošiem. Un 7 cenu robežā no 300 uz augšu. Arī pastīs. Tā, nedaudz savēc ar Mārupes. Jā, Babītē bišķiņ citādāk. Babītē ir, nu, Babītē vispār nevienas īpašums šogad nav pārdodas zem 200 tūkstošiem. Vislielāk, tas ir 200 plus. Jā, un no 200 līdz 300 tūkstošiem ir 12 darījumi veikti, no 300 plus tūkstošiem ir 8 darījumi. Jā, nu varam vienkārši arī apstīties, piemēram, nu, kaut vai tos pašos piņķos, par cik šobrīd nu, ir salienāku, kādas ēkas pārdotas. Es zinu, ka šī būs rindumājas, jā, rindumājas. Jā, tikai rindumāju šobrīd varam redzēt, jo izstāst, ka privātmāja darījums vēl šogad salienā nav noreģistrēts, bet nu lūk, redzam rindumājas 280 tūkstoši salienas, 280, 275, 300 tūkstoši, nu tā vienkārši ieskatam varam parādīt. Jā, nu lūk, tā kā arī ir ļoti laba apdari, bet nu, toties rindumāja. Jā, rindumā, nu jā, zeme 300 kvm, ēkas platība 147, bet nodēļ salienas uzreiz tur ir 2000 eiro kvadrātmetrā, tas, ko var dabūt. Nu tā, un vienkārši skatāmies, nu, ja tie ir piņķi, 300 tūkstoši, nu tad tā ir rindumāja, bet nu par to summu Mārupē arī var nopirkt kādu tur 5., 7., 8. Gada ēku, kur, jā. Nu, tev ir pašam savējā. Nu, bet piņķi toties status, protams. Kas varbūt vēl tāds, nu, piemēram, pastīsimies par cik var nopirkt, nu, kādā ēka Babītē var dabūt līdz, no 200 līdz 300 tūkstošiem. Tā, nu, piemēram, šī Gundagu iela arī nemaldos izcās pēc kāda 5. 6. Gada ēkas. Jā, remonts arī, nu, es ticamāk, 10 gadi atpakaļ taisīts. Jā, ne, nu, nekas, teiksim, tā īpaši. Jā, man liekas, es jau līdzīgi kā to arī LV Vlogu paralēlos to, ka nu, tiešām tādos top rajonos kā Mārupe, Babīte, 200 līdz 300 tūkstoši arī nebūs nekas jauns un svaigs. Būs otraizējais tirgus, kas ir cels ar no 78. Gads. Jā, jā, vēlamies iegarēties māju, kas jau ir, principā, pēdējos gados celta. Arī atbilstošā kvalitāte, nu, tie būs 300 uz augšu tūkstoši. Es pat teiktu, pat 300 grūti, trīsā būs 350 uz augšu. Jā, tu piekrīti, jā. Jā, nu tā, lūk, un ja apstāmies kādu ēku, piemēram, šo, kas ir, jā, taisam, es 300, nu šo darījumu es zinu, un nu, tā, bet arī ēka celtā ir, kurā gadā, 9. Gadā, Ēka, liela, nu, ēka ir liela platība, tāpēc arī tā cena ir pietiekami liela, jo kvadrātmetra cena ir 909 eiro kvadrātmetrā, bet nu, toties viņai vajadzīga nu, atjaunošana. Tā kā ir jau diezgan arī 10-15 gadus vecs remonts. Atkal, ja pastāmies, Babītē 500 dārgāko, kas ir pārdots pēdējā pusgada laikā, tad nu, jā, tas ir uzreiz. Gan arhitektūriski viņi atšķirās, gan arī dizains ir pilnīgi citādāks. Nu jā, nu, te varam uzreiz redzēt pielietas 100 tūkstošus, un tev jau ir 13. Gadā celta ēka, un atkal nav jaunbūve, jo jaunbūves es skatījos, ka, nu, kas ir nesen celtas Babītes pagastā, tur vispār iet pāri pusmiljonam, nu, kas ir šādā dizaina līmeņa un labā vietā. Tā jau var arī dabūt pa 200-300 nu, ar mazu platību, bet jāsās, ka viņai ir 300 kvadrātmetru platība. Nu tā, lūk. Tā kā, jā, Babītē vairāk nekas tāds nav arī noticis. Ok, tad nākamais, ko mēs skatīsimies, būs Ķekavas novads. Ok. Un Ķekavas novadā ir notikuši 8 darījumi, 14 darījumi, atvainojiet. Cena robežā no 100 līdz 200 tūkstošiem, 6 darījumi cena robežā no 200 līdz 300 tūkstošiem, un viens darījums 300 uz augšu tūkstoši. Un tā arī, diemžēl tas, kas 300 uz augšu, tam mēs neredzēsim sludinājumu, jo pārdodas bez Puriņa iela viens, ķekavieši varbūt zinās. Nu labi, tā ir savsai Daugavai blakus, tā kā
apstoties Google. Nu jā, laikam sanāk šī ēka. Interesanti. Vai arī otrā pusē. Nu, restīvi arī tādā ķekos. Jā, nevar būt šī ēka arī. Nu tā, lūk. Bet kas mums ir pārdotas tur 200 līdz 300 tūkstoši reģionā? Nu, pieņemsim Pludmales iela 12. Varbūt var pastāstīt tā, vai? Tur ir bildes skatījā, jā. Jā, šeit arī mēs varam salīdzināt, piemēram, ar ko iepriekš skatījāmies Babīti. Un tad, principā, te jau atrast māja, kur arī var uzskanīt padzīvota, jau teikt, sekundārais tirgus, bet jau... Nu, diezgan labā apdarēs, teikt, vēl projām. Jā, diezgan labā apdarē, tieši tā, jā. Un, nu, tie skatāmies un salīdzinām šos rajonus, un, kur ķekvā var atrast šajā pašā cenu kategorijā jau augstākas kvalitātes māja. Mm-hmm. Jā, tā kā diezgan solīdi. Mums viņa arī 7. Gads celšanas, bet, nu, doties, es teiktu, nav pat diži jāieguldos kosmētiskajā remontā. Nu tā, arī tuvu Daugavai. Bet ko mums var ķekavā nopirkt zem 200 tūkstošiem? Paņemsim Kastaņiela. Nelabi, tas varbūt nebūs labākais piemērs. Paņemsim Kamiņiela. Tā, te ir bez sludinājuma pārdots. Varbūt Google varēsim redzēt. Nē, nevaram redzēt. Nu, tad pastīsimies kaut ko. Noiet tā Zvaigžņu iela 1, 190 tūkstoši Rāmavā. Tā bildes mums nav, bet 2003. Gada ēka. Tā vienkārši teksts ir pievienots. Vērtētājs pievienojas. Bet arī rakstīts, ka nu, ar pabeigtu apdari pirms vairākiem gadiem. Nu tā. Un, parādzam kādu piemēru, kur ir sludinājums. Jā, jā. Nē, kur Kastaņiela. Mm-hmm. Šis tāds specifiskāks. Jā, bet es arī pats esmu tirgojis ķekavā māju pēdējā gada laikā. Mm-hmm. Un nu, tiešām ir tā, ka tajā līdz 200 tūkstoši segmentam ir tādas nu, padzīvotas mājas, kur vajadzīgs remonts, kārtīgi ēliekās, viņas visas visticamāk ir vai no 2000. Gadā celtas vai pirms tā. Viss, kas jau virs 200 tūkstošiem. Nu, kā arī es vispār biju pirms gada vai diviem ķekavai, man bija tāds uzskats un arī darījumi parādīja to, ka virs 200 tūkstošiem māja ķekavā bija jābūt nu, anormāli labai. Un tad šobrīd 200 līdz 300 tūkstošu segmentā viņa nebūs tur. Paša pirmā svaiga, viņa būs ļoti labā stāvoklī, saglabājusies, kopta ar kvalitīm materiāliem, bet nu arī visticamāk tur 7-8. Gadā celta un remontēta 5-7 gadus atpakaļ. Nu tā, tā kā es domāju, ejam tālāk, kas mums ir. Tālāk būs... Aiziem uz ādužiem. Jā, aiziem uz ādužiem, jā. Ādužu. Ādužos ir bijuši 11 darījumi cenu segmentā no 100 līdz 200 tūkstošiem. Četri darījumi no 200 līdz 300 tūkstošiem, un nu, viens bijis, kas ir cena robežā no 300 līdz augšu tūkstošiem. Tieši tā. Nu, tas ir bijis pie paša Baltazara. Visi pārējie ir nu, notikuši vairāk garciem uz garu pēc Sarnikava. Un, nu, kas mums vienkārši jāņem arī vērā to, kad mēs šobrīd skatāmies pirmo pusgadu, kad ir viss neaktīvākais tirgus privātmājām. Nu, vasara, rudens ir viss aktīvākais. Ja tā kā gaidiet rudenī ziemā, būs vēl viens laivs. jā, tieši tā, par aktīvo sezonu. Jā. Nu tā. Bet, ja pastāmies, nu, kas vispār ir pārdots, pieņemsim, skatās 1600 eiro kvadrātmetrā Carnikavā. O, mums šopat mājas zin. Mums pazīstamies, bija viņa būvējis. Nu jā, nu, bija ļoti labā vietā, ļoti labi uzbūvēta, dizainiska. Un 240 tūkstoši, un es jau zinu, ka tur ar vērtētēm arī kā ir grūti dabūt šie māja vērtējumi, jo nu, it kā tas nesanāk pat Carnika, bet tas sanāk tāds kā nu, jā, tā Gauja Dzirnupe pie Dzirnezera. It kā vietas ļoti forši stilīgi, bet nu, tomēr 240 tūkstoši. Jā, bet atkal skatāmies Carnika no Adužu novadā. Par 240 tūkstošiem var nopirkt pilnībā jaunu dizainisku ļoti labi izskata māju pie ezera, nu, citos top rajonos uzreiz tas ir parasti nu, padzīvota kārtīga privāta māja. Jā, plus vēl jāņem vērā, ka šī mācota salīdzinoši tu jūrai. Tā. Arī, jā. Nu, kas ir tāds varbūt nedaudz standarts, piemēram, Graudu iela 28, jā.
Nu jā, šis ir standarts tāds 2005-2006. Gada ēka. Izstāsts, ka diezgan labā stāvoklī. Jā, nu arī, visticamāk, 10 gadus atpakaļ taisīts kāds kosmētiskais remonts. Nu tā. Un jā, 334 parametri, bet nu tomēr 255 tūkstoši. Es domāju, ja šī ēka atrastos, pieņemsim, nu Mārupē vai Babītas pagastā, tad jā. Kā domāt, cik viņi maksātu? Teik kaut kur no 350, 400 kaut kur. Jā, nepat vairāk. Ja Mārupē varbūt pat 450 tūkstoši. Nu tā, tā kā vēlreiz apstiprinās tas, ka vieta nosaka galvenokārt cenu. Tieši tā. Nu tālūk. Kas varbūt mums Cernikavas, nu Aduža pusē ir zem 200 tūkstošiem, piemēram, mazā Zeltiņu iela 5. Jā, šis ir tā, kur tas sanāk, Ziedlies. Nu jā, šeit var dabūt pilnībā jaunu gatavu ēku, privātmāja tādā jaunajā ciematā. Un tad 191 tūkstotis, 1377 eiro kvadrātmetrā. Īstenībā diezgan labi, jo nu, šādu privātmāju vispār nevar uzbūvēt, pat nereāli uzbūvēt ir par 1400 eiro kvadrātmetrā, ņemot vērā šī brīža izmaksas plus vēl zemi, par ko ir tā kā jāmaksā klāt, un vēl laiks un enerģija. Tā kā... Varbūt esmu apstāties kaut ko, kas ir tieši Ādažos, kas nevar tuvāk Rīgai, tā. Kas ir piedāvājumā? Ādažos? Piedāvājumi ir, bet pašos... Pašos Ādužos vispār nav neviena privātmāja darījuma bijusi pēdējo 5 mēnešu laikā. Tā kā es domāju, ejam tālāk uz Garkalni. Garkalnes. Jā, Garkalni arī ir notikuši 8 darījumi. Cēnu robežai jau nav... 18. 8? Sorry. Jā. Cēnu robežai no 100 līdz 200 tūkstošiem bijuši 8 darījumi. Atkal no 200 līdz 300 tūkstošiem 6 darījumi. Un 4 darījumi, kas ir cenu robežā no 300 uz augšu. Nu jā, tad ko mēs varat apstīties? Sāksim ar dārgo galu. Apstīsimies, kas ir Garkalnē pārdots par 413 tūkstošiem. Tā ir šāda. Nu arī es teiktu, 10 gadus atpakaļ vecs remonts, jauns remonts. Bet noteikti kosmētika būs vajadzīga. Jā, bet vēl forša pircēka papildus arī, kas dod vērtību. Un, te mēs varam redzēt 413 tūkstoši par 8. Gada ēku, bet toties diezgan liela platība. Cenu līmenī Garkalnes nāk mazāk. Garkalnes pagasts sanāk zemāk nekā Mārupē, Babīte. Kā ir Tarnikau, ja salīdzinām? Nē, protams, Garkalna daudz dārgāk. To arī var redzēt šeit. Tā kā, tā, astīsimies, kas vēl, piemēram, par 350 tūkstošiem Bukultos, kas mums ir pārdevies. Arī 7.8. Gada ēka. Jā, arī diezgan labā stāvoklī, tā saglabājusies vēl Ziemassvētki. Tā lūk, un kura, 300 kvadrātmetri. Kvadrātmetra cena mums sanāk 1150 eiro kvadrātmetrā. Viņa ir 16. Gada. Okay. Tas jau tā kā ir labāk. Vienīgais, sludinājums bija par 395, pārdos par 350. Jā, varbūt kaut ko par kustumā man tā kā vēl norēķinājās. Tā kā tā. Bet arī šāda ēka, labi Bukulti, tā, protams, ir ļoti laba vieta, tepat vien pie Baltezera. Bet atkal, ja šo pašu ēku pārceltu uz to pašu Māru pie Babīti, es domāju, tur būtu savi tāpat 450 kaut kas tāds. Tad ejam tālāk, kas varbūt Garkalnē ir, piemēram, 235 tūkstoši. Ričarda Diela, skatos, mums Ričardas kolēģis tikko pieslēdzās, tā kā Ričards šis par tevi. Tā, 240 kvadrātmetru ēka. Šis pēc projekta jaunbūve, ciemtā Mārseli, Mārselos būvniecības procesā. Tā, vienīgais, man šķiet, ka viņas bija bez apdares, bet balto apdari,
Nu, tāpēc arī 235 tūkstoši. Nu, apdarē vēlsmas savi 400 eiro kvadrātmetrā, gan jau būs jāieliek. Nu, tā tāpēc arī ir tik lēti. Bet nu, atkal varam redzēt. Nu, tas ir Baltazara tūmā, Alderos, nu, Marsel Alderi. Un pa 235 tūkstoši jaunbūve, kur vēl nu, būs jāieliek vēl diksa summa, bet tomēr labā vietā. Un kas tam mums ir Garkalnes pagastā? Zem 200 tūkstošiem, Upmalas iela 3. Tā, kas mums šeit sanāk, bet šis izstās, ka visticamā bijis vai nu rindumā, vai dzīvoklis. Viens stāv jaunbūves celtniecībai. Ā, nu tā ir jaunbūve. Ok, skaidrs. Un kas te vēl tāds? Miglas iela 26. 210 tūkstoši. Un šī izstās, man liekas, ka ir bijusi... Rindumājas sekcijā, jā. Nu jā, tā kā Garkalnes pagastā vispār neko zem 200 tūkstošiem privātmājas tādā dzīvojamā veidā nevar dabūt. Jā, nu labi, vēl pusmetīsim pēdējā acī. Pieņemsim šī Ausmas iela 3. Nu jā, šīs ir standarta tikko uzbūvētās jaunbūves. Un pat ar baltu apdari. Nu jā, tā kā rekur Garkalnes pagastā diezgan daudz. Es tā kā mājas bijušies ap 200 tūkstošiem, ir balto apdari pārdotas, lai cilvēki paši tā kā varētu iekārtot. 166 par tūkstoši bija. Jā. Nu, varbūt pat vairāk. Jā, šeit arī parādās tieši tas, cik cenai liela nozīme ir tieši vietai. Mhm. Ja salīdzināt ar ārzemēm, piemēram, kur 200 līdz 300 tūkstoši cenu kategorijā, bija jau mājas tāda dzīvojumā stāvokļa. Mm-hmm. Nu jā. Un jāceramies to Carnikovas māju, ko mēs rādījām pa 240 tūkstošiem. Nu, tādas mājas pieņemsim, jā, nu, kur mēs skatījāmies. Nu, ko to ja piņķos viņu noliktu? Nu, es tagad tur līdzīgas tirgo pa 600 tūkstošiem, 650 tūkstošiem. Nu tā. Un tad arī citreiz, tā kā, kad cilvēku uzbūvē kaut kādu ļoti šiku māju un prasa, kāpēc nevar novērtēt, tāpēc, kad apkārtējā rajonā nav tāds cenu līmenis, un tajā vietā vienkārši tādas mājas nemaksā. Mm. Bet māja pārcelt jau uz citu vietu nevar. Nu tā. Nu, apstājumies, es domāju, vēl pēdējos divus, kam mēs varētu uzmest aci. Salaspili, es domāju. Uzmest Salaspili. Jā, Salaspils. Jā, Salaspili kopumā ir... Atvienojiet. Salaspili kopumā ir notika 17 darījumi šī gada laikā. Cenu kategorijā no 100 līdz 200 tūkstošiem ir bijuši 11, no 200 līdz 300 tūkstošiem ir 5 darījumi, mm-hmm. un no 300 līdz augšu tūkstošiem ir 1 darījums. Jā. Nu, apstīsimies Salaspilī, kas ir bijusi šī gada, 22. Gada dārgākā, otra dārgākā privātmā, jo dārga kaut ko neredzam, nav bijis sludinājuma. Un. Nu, arī es teikšu tā, nekas iespaidīgs tā ir... O, tiešām 260 tūkstoši šī ēka. Hm. Interesanti. Nu, labi, apdara iekšā ir ok. Tāpat remonts jātaisa. Bet, nu, tomēr 250 tūkstoši jāieliekas remontā, 5. Gada ēka. Nu, šeit jau varam redzēt, ka tomēr Salaspils arī ir, es teikšu, tā diezgan augsts cenu līmenis. Un vienkārši, kāpēc nav bijuši darījumi? Es ticamāju, tāpēc, ka nav, nu, nav tāda piedāvājuma. Mm. Jo, nu, šī ēka... par 1625 eiro kvadrātmetrā visu cieņu. Tas ir labs darījums pārdevējiem bijis. Jā. Un te arī varam redzēt, visticamāk, 10-12 gadus atpakaļ vecas remonts un pārdots par 235 tūkstoši. Un kurā ir tā Salaspilītes atrodas mazā iela 3. Nu jā. Ok. Ne, un kā tev šķiet šis tā kā... Nu, es salīdzinātu ar iepriekšējā, es teiktu, ka šī māja ir augstākā vērtībā nekā, piesim, iepriekšējā. Mm-hmm. Kaut kādā māja varbūt paveicēs pārdevējumu. Jā, tāpēc domāju, tiešām šī Kalnrozes 8, jā, šis tiešām labs darījums, viņš ir pārdies par 250 tūkstošiem, 153 kvadrātmetri. Jā, ļoti labi, ļoti labi. Tā, nu, apsīsimies, kas ir varbūt zem 200 tūkstošiem, ko Salaspilī var dabūt. Es zinu, ka Salaspilī var dabūt mūsu
celtās mājas zem 200 tūkstošiem, ko mēs paši esam būvējuši, un kas varbūt ir priežoti 5. Tā, te nav, jā, te nav nolīdz klāt. Ā, nu jā, šī. Ā, šo es zinu. Jā, tā ir koka karkasa, arī ļoti laba ēka. Pilnībā gatava. Un tā 155 tūkstoši, bet tāpēc, ka tajā rajonā varēja diezgan zemu novērtēt. Nu, viņai 120 kvadrātmetri. Tā kā tā. Nu, Salaspilī vispār var diezgan daudz dabūt tādas mazās ap 100 kvadrātmetriem jaunbūves, kas ir tikko uzceltas koka karkasa un tādās sakarīgās vietās, pieņemsim šeit. Labi, šī ir nedaudz citādāks koncepts, bet nu arī. Šis vienīgais, manuprāt, ir dārziņu kooperatīvs. Jā, enerģētiķis. Tā kā, nu tā, bet jebkurā gadījumā priekš kooperatīvu, man liekas, diezgan laba ēka. Arī ar 7. 8. Gada remontu un par 175 tūkstoši. Tā, un kas mums vēl tāds varbūt Salaspilī? Nomstīsimies Pikalnē, ja Vācu kalnos. Jā, Vācu kalna vispār interesanta vieta, it kā ļoti, ļoti laba vieta. Diezgan stilīga, tāds mazais ciematiņš ar salas, bet tās cenas tur nav ļoti dārgas, jo šī māja ir 189 tūkstoši, 199 tūkstoši. Tad, nu jā, tas cenu līmes tiešām. Ja mēs pat tad, kad paši domājām būvēt, kādu privātu māju meklējām arī zemes gabalu Pikalnos, un taisni tas viņu cenu līmenis mums nedaudz nobiedēja, jo tur it kā viss ir forši, labi, Bet cenas nav augstas, jo 200 tūkstoši par šo ēku. Nu, lai gan viņi ir kokmateriālu, nu, bet jebkurā gadījumā. Man liekas, ka ļoti laba cena priekš tās vietas. Protams, tas ir tālāk, tas nav tur vairs Salaspils, tas ir jāpabrauc, tas ir nu, diezgan. Bet jebkurā gadījumā tas ir kaut kāda pusstunda, 40 minūtes no Rīgas. Nu, tālāk, un apstājumies vēl pēdējā, un tad arī, es domāju, šodien beigsim. Ok, es domāju, ka nostīties Olēnu. Jā, nostāmies Olēnu. Jā, Olēnā šī gada laikā ir bijis 14 darījumi. 12 ir bijuši cenu robžā no 100 līdz 200 tūkstošiem. Un tikai divi ir 200 līdz 300, un tas ir viss no 300 uz augšos, neviens darījums nav bijis. Nostīsimies, kas ir dārgākā privātmāja, kas pārdota tagad nesen aprīlī. Jā. Nu, arī tāds pasenāks remonts, bet neesam arī ļoti, nu, tā kā... Diezgan augsts cēni. Jā, diezgan dārgi pārdodas. Bet, nu, labi, tie ir, jā, tie ir stūnīši. Interesanti. 220 tūkstoši, 150 eiro kvadrātmetrā, novērtējums uz 220 tūkstošiem. Jā, nu, okei, okay. Ļoti labi. Jo arī šitiem mājā viennozīmīgi jāliek, vismaz būs kaut kādi vēl 20 tūkstoši, 25 atsvaidzināšanai. Nu tā, un par 250 tūkstošiem. Nu jā, ja ņem vērā to, ka vispār tādā tuvējā pierīgā par 250 nekas tāds labāks nav, tad varbūt arī ir okei. Okay. Vienkārši Olēnē vispār kādreiz bija ļoti zemes cenu līmenis, un tagad viņš sāk ļoti pakāpties. Piemēram, kas šī par Saulēnas ielu 39, kas ir jau zem 200 tūkstošiem. Nu jā, tā ir 20. Gada ēka. Varbūt var pastāstīt vēl vairāk. Jā, un šeit arī pēcīsim var pastīties, ka es salīdzinu, piemēram, tiem pašiem, to pašu Carnika vai arī ar Mārupi. Nu, šādi paši māja, pēcīsim, Mārupi maksātas 250-300 tūkstošiem. Arī viens tāds pēc, nu, Olēns pagas apšlaiku var redzēt, kad ir, nu, šī māja teikt tā, ka atbilstošā cenu kategorijā. Nu jā, jo Olēna īstenībā nesanāk tik tālu, vai vispār Olēnas pagasts. Šis ir medenciems arī ir diezgan ok, lai gan tas dārziņa kooperatīvs, bet es pats šeit esmu pārdevis arī māju diezgan dārgi. Nu, tad it kā nav baloži, ir medenciems, bet jebkurā gadījumā tas cenu līmenis tur sāk kāp diezgan augstāk. Un tas ir ļoti tuvu Rīgai. Tas ir, nu, burtiski tā kā 10-15 minūtes, un tu jau esi nu, jau Torņakalnā pēc mazvai. Nu, varbūt, kas vēl te tāds ir, nu jā, Olēnē diezgan daudz medenciemā pārdodas taisnī no 100 līdz 200 tūkstošiem.
Kāreiz vispār tajā dārziņa kooperatīvā nebija darījuma augstāk par 150 tūkstošiem. Tagad varam redzēt, ka šāda ēka pārdota par 180 tūkstošiem. Ok, bet viņai 569 parametri. Wow. Ok, nu, tas ir daudz. tas ir ļoti daudz. Kas varbūt vēl tāds? Jā, un šī ēka. Jā, šī par 160. Ok. Nu labi, es domāju, šodien tas arī būs viss. Esam izgājuši cauri tādiem nu, lielākiem, populārākiem rajoniem. Vispār tīri pasāstīšu par privātmājām. Varbūt tu vēl var iedot kaut kādus pāris savus secinājumus, ko tu esi sapratis no šodienas tiešveides. Es teiktu tā, ka tu pašu laiku ir aktīvākajā rajona, kuros noteikti vairāk darījumā arī ir. Vispār Babītes, Mārpes rajons, Ķekavas novads, jā, Garkalni. Un mēs ir topēc, mēs vēlamies povēcam māju veigādāties. Nu, izvērtējam galvenokārt vietu. Tas arī noteikti to, kādā cenu kategorijā un kādā kvalitātē mēs esam dabūt māju. Tā ir. Un varbūt tāds vēl nedaudz dziļāks no manis komentārs ir tas, ka nu, ja meklējam, piemēram, jau pilnībā gatavo, piemēram, tur 100-150 kvadrātmetru māju, tad visticamāk tuvajā pierīgā būs grūti to atrast. To mēs visticamāk mēs varētu atrast kādā Salaspils lauku teritorijā vai Olainis kādā nu, mazākā ciematā. Visticamāk tie nebūs ne Mārupe, ne Adaži, ne Babīte, ne nu, varbūt Saukrastos arī. Nebūs ne Ķekava, ne Garkalne. Tie būs tādi zemāki cenu līmeņa reģioni. Ja meklējam kaut ko tur uz 200-250-300 kvadrātmetriem, kas būtu ļoti labā apdarē, nu tad arī top rajonos jārēķinās vismaz sākot no 250-300 tūkstoši uz augšu. Un ja meklējam kaut ko tikko jaunu, svaigus būvētu labā vietā, nu tad tādos zemojos cenu līmeņa reģionos, piemēram, 100-250 tūkstoši, nebūs Jā, nu visticamāk jārēķinās viennozīmīgi arī 300, bet ja meklējam top rajonos, nu tur īstenībā tie pašos stopiņi, Mārupe, Babīte, Ādaži, Garkalnē, nu tur sākot vismaz 400 tūkstoši uz augšu. Nu to arī var redzēt šobrīd sludinājumos, un tāpēc nu es ieteiktu nešaustīties par to, kad ir riktīgi dārgas cenas, jo nu vismaz pagaidām izstāst, ka lētāk diez vai varētu palikt, un uzbūvēt arī. Lētāk īsti nevar. Kā arī man pagājušajā reizē Jānis, kas bija no Dela būves, teica, ka ja būvē vai pērc sev, nu tad tā kā neietaupi, jo pēc tam tev būs jādzīvot tur vismaz 10, 20, 30 gadi. Nu tā. Jā, un laikam šoreiz tas ir viss, vai to kaut ko vēl es teiktu? Nu, mēs nebūs ko piebilst. Jā, paldies, un ja neesi redzējuši iepriekšējo tiešraidi ar Jāni, tad iesim nostīties. Jā, noderīgi. Tieši tā. Un tiekamies nākamdēļ, ceturtdienas, septiņos, kad arī runāsim par kādu īpašumu tēmu. Un ja grib redzēt kaut ko vēl interesantu par īpašumiem, tad piesakām mums Aver YouTube kanālam, jeb Aver Real Estate, tur ir visas mūsu tiešraides, dažādi citi vēl mazie padomi. Un tālūk. Ar labvakaru, un tiekamies jau nākamnedēļ. Tā.